Ik pavasarī Latvijas Mākslinieku Savienības galerijā valda mākslas stilu un rokrakstu dažādība. Ir sākušās mākslas dienas, un tam veltītajā izstādē darbus eksponē desmitiem gleznotāju, telnieku, tekstilmākslinieku un citu vizuālās mākslas veidu pārstāvju. Šoreiz izstāde notiek ar vienojošu nosaukumu Atspulgs atmiņa. Šīs mākslas dienas, zināmā mērā, raksturo apjukumu, tādu šoku, kas varbūt šobrīd ir ne tikai mākslinieku vidū, bet arī varbūt kopā sabiedrībā. Tāpēc ir arī šie atmiņas un atspulgi. Šogad mākslas dienas Latvijā tiek atzīmētas 64. reizi, un tieši tik daudz mākslinieki, 64, piedalās izstādē. Starp viņiem arī Marta Ģibiete ar darbu Pali. Darbs tapa tieši pirms gada, februāra beigas, marta sākums, tā ka tieši tas tumšās, tā dažādās emocijas varētu teikt, kad uzpeldēja šajos palos. Ar gaišāku un arī sadzīviskāku darbu izstādē piedalās arī māksliniece Ivete Laure. Viņas tekstilmākslas objekta nosaukums aizlienēts no itāļu kulinārijas – prosciutto crudo, jeb vītināta gaļa. Krāsojot lieldienu olas, es viņas ietinu zīdu lupatiņās, un tad, kad es viņas iztinu ārā, tad es gals teikt, ka tās lupatiņas ir interesantākas par tām olām, ka viņas izskatās pēc prosciutto gabaliņiem, un man, nu, es tā esmu objekts, un man patīk tā spēle ar materiāliem, jau, man patīk tā kā, nu, piemānīt skatītāju, uztaisīt, nu, tā ir mākslīgā gaļiņa. Starp 64 izstādes dalībniekiem ir arī trīs ukraiņu mākslinieki. Veronika Čekaļuka eksponē trīs gleznas. Viena no tām – Sapnis, karš un miers. Šajā gleznā mēs redzam meiteni. Viena puse ir tumša, tas ir karš. Redzam sarkanu lentu, kas simbolizē asinis, jeb maksu par brīvību. Tad redzam gaišo pusi, kas ir prieks, uzvara, pavasaris un bauda. Šis ir ļoti emocionāls darbs, un es to ieraudzīju sapnī. Veronika Čekaļuka izstādē eksponē arī lelli, kas radīta tā dēvētajā pārstrādes tehnikā. Viņa stāsta, ka šeit Latvijā no citu cilvēku izmestiem materiāliem ir radījusi jau 5 šādas lēles. Arī šo jaunekli, kas ir atceļojis līdz izstādēji. Tas ir mākslinieks. Pateicoties šiem te printiem, daži viņu sauc par Van Gogu. Citi par ukraiņu mākslinieku, jo saules puķis ir Ukrainas simbols. Te viņam ir skaista palete un otiņa, ar kuru starp citu es uzgleznoju savu darbu. Te ir realisms, modernisms, postmodernisms, dzīves jūsmotāji un dzīves noliedzēji. Šajā stilu un krāsu sajukumā iespējams kristalizējas kaut kāds nākotnes redzējums, secina Mākslinieku Savienības prezidents. Nu, mākslinieki mēģina uzminēt nākotni. Viņam filozofija nestrādā, viņi nevar uzbūvēt, bet viņi var vienkārši savā brīnišķā prāta mirklī to pareģot. Izstāde Atspulgs atmiņa Mākslinieku Savienības namā būs skatām mēnesi līdz 21. maijam. Savukārt mākslas dienas turpināsies arī šo sestdienu ar lielo talku radošajā kvartālā Kombināts māksla. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.